Labdien! Šodien es aplūkošu, kādā veidā mēs varam importēt datubāzē OpenOffice.org Base no citas datnes datus nepieciešamos. Lai to izdarītu, es atvēršu no My Documents mapītes saraksts imports ODS. Es to veicu ar dubultu klikšu palīdzību, jo šādā veidā tiek izsaukta OpenOffice.org trešās versijas lietotne Calc, un es varēšu aplūkot datus, kas ir šajā datnē. Un tātad, datnē ir trīs lapas, šīt viens, šīt divi un šīt trīs. Šīt divi lapā ir minētas pilsētas, Liepāja, Rēzekni, Jūrmala, Daugavpils, Jelgava, Rīga, Ventspils. Tātad kopā septiņas dažādas pilsētas. Šī trīs lapā ir minētas skolu adreses. Tātad Rīgas pirmā vidusskola, brīvi izdomāta skolas adrese Brīvības iela 1, Jelgavas pirmā vidusskola un tā tālāk dažādas skolas un šo te skolu dažādās adreses. Savukārt šīt viens lapā ir minēti vārdu uz vārdu izdomātiem cilvēkiem, viņu dzimums, kā arī piecu dažādu kontroldarbu rezultātu, kur bija iespēja, pieņemsim, ka katrā kontroldarbā iegūt 100 punktus. Tad šeit ir katra kontroldarba rezultāta, attiecīgi, ja kontroldarbā cilvēks nopiedalījies, tādā gadījumā šeit ir tukša ailīte. Katra cilvēka dzimšanas datums. Un ir minēts pilsētas un skolas kārtas numurs. Par šo te pilsētas un skolas kārtas numuru mēs apskatīsim mazliet vēlāk. Tad lūk, šāds ir saraksts, kuru es vēlos importēt lietotnē OpenOffice.org Base. Lai to izdarītu, es pārslēgšos uz nepieciešamo sadaļu, piemēram, uz sadaļu šīt divi, un iezīmēšu šo visu sarakstu, ko es vēlos ievietot datu bāzē. Iezīmēju tātad sarakstu no A1 līdz A8 un ar Edit Copy vai Ctrl-C vai jebkuriem citiem līdzekļiem nokopēju šo sarakstu. Tālāk es atvēršu jau iepriekš izmantoto datubāzi, datubāze ODB, to es veicu arī ar dubultu klikšķu palīdzību. Un pārslēdzos uz pirmo sadaļu, sadaļu tabulas, un tanī brīdī, kad es to esmu izdarījis, es izvēlos Edit Paste. Pirmais šajā solī ir nepieciešams ievadīt nosaukumu šai te tabulai, kuru es šajā brīdī vēlos izveidot. Tā kā es importēšu pilsētas, tad es arī šo te tabulu nosaukšu par pilsētām pilsētas. Es neizmantošu latviešu garumzīmes, latviešu specifiskos simbolus, arī mīkstinājuma zīmes. Otrakārt, man ir iespēja izvēlēties, ko es vēlos importēt, vai es vēlos visus šos te datus importēt, vai arī kādu citu kombināciju. Savukārt, man šajā gadījumā tik tiešām ir nepieciešams gan nosaukums šiem te stabiņiem, gan paši dati, kas ir šajos stabos. Tālāk es atzīmēšu arī Create Primary Key. Tas nozīmē, ka man uzreiz tiks izveidots arī identifikācijas stabiņš, tātad atslēgas. Šis te atslēga tiks piesaistīta pie identifikācijas stabiņa, kurš automātiski tiks šajā gadījumā izveidots primārā atslēga. Pārēj uz nākamo soli, next, un no šī te sarakstiņa man ir iespēja pārcelt uz blakus esošo logu, kādus tieši stabiņus es vēlos importēt. Tā kā šajā tabulā ir tikai viens stabiņš, kurš saucās pilsēta, tad, protams, es to arī vienīgo pārvietošu un pārēju uz nākamo soli. Nākamajā solī man tiek demonstrēts identifikācijas lauciņš, kurš turklāt ir primārās atslēgas lauks, un arī pilsētas lauks.
katram no šiem te laukiem jau šajā brīdī es varu ievadīt nepieciešamos parametrus. Tā piemēram, identifikācijas laukam ir noteikts field type, tātad šis te lauka tips ir integer. Savukārt pilsētai ir tekstuālais lauks un pilsētas šis te obligātums nav noteikts, kā arī laukums ir 255 simbolu garš. Es šajā brīdī šo labošu informāciju pieprasīšu obligāti aizpildīt jebkuru šo te pilsētu, kā arī nomainīšu lauku garumu uz 50 simboliem, jo manuprāt ar 50 simboliem pilnībā pietiks jebkuras pilsētas nosaukumam un nospiedīšu create. Sadaļā tables ir parādījusies jauna pilsēta, jauna tabula pilsētas, un ar dubultu klikšķi es to varu atvērt aplūkošanas režīmā. Lūk, ir izveidojies ID stabiņš, turklāt tiek sanumurēts Liepāja 1. Rēzekne 2. Jūrmala 3. Daugavpils 4. Jelgava 5. Rīga 6. un Ventspils attiecīgi 7. Kā arī visu šo te pilsētu nosaukumu jau ir šajā gadījumā ievadīti. Ja ir nepieciešams rediģēt šo pašu tabulu, tādā gadījumā arī to ir iespējas izdarīt, uzklikšķinot jau uz augšā redzamās pogas, un attiecīgi mēs varam vēl joprojām labot ID un pilsētu lauku. To, ko es šeit šajā gadījumā vēl vēlētos izmainīt, ir identifikācijas laukam no auto value no, izvēlēties uz auto value yes, lai turpmāk šis te identifikācijas lauks tiktu turpināts skaitīt uz priekšu. Aizverciet un attiecīgi arī saglabāju šīs te izmaiņas. Līdzīgi es rīkošos arī tālāk, pārslēdzos atkal uz saraksts imports un pārslēdzos uz trešo lapu un veikšu līdzīgi kā iepriekš, tad iezīmēšu apgabalu, tikai šoreiz šis apgabals jau būs no A1 līdz B15. Tātad es iezīmēju skolu un skolu adrešu stabiņus. Arī šos te stabiņus es kopēju un turpāk rīkojos līdzīgi, tātad pārslēdzoties uz atpakaļ uz datubāzes datni, es veicu paste funkciju, edit paste, un atkal tiek sākas šis te importēšanas process. Šo tabulu es nosaukšu par skolas, un arī šeit, līdzīgi kā iepriekšējā reizē, definitions date, data izvēlēšos šo te sadaļu. Un arī atzīmēšu izveidot identifikācijas jeb šo te primārās atslēgas lauku. Pārēju uz nākamo soli, un nākamajā solī man jau ir redzami divi stabiņi. Ir iespēja pa vienam pārvietot abus divus stabiņus, vai arī uzreiz abus divus pārcelt ar dubult lielāks jeb šim te bultiņu palīdzību, ko es arī izdaru. Pārslēdzos uz nākamo soli un šajā nākamajā solī atkal es mainu visu šo nepieciešamo informāciju. Identifikācijas lauku es šajā gadījumā nemainu, skolu lauku es izmainīšu no pirmā kārtām entry required yes, jo skolu nosaukums es obligāti vēlos, lai būtu aizpildīts. Skolu nosaukumiem garums būs 100 simboli, savukārt skolu adresēm es mainīšu arī šo te garumu uz 100 simboliem, bet neaiztikšu entry required, tad tas nozīmē, ka ir iespēja ievadīt skolas nosaukumu, bet neierakstīt skolas adresi. Protams, pirms mēs veicam visu šīs te izmaiņas, ir jāizprot, kāda būs šī te datu bāze, kāda informācija datu bāzē
tiks izmantota, kāda informācija tiks ievadīta šajā datu bāzē. Un tad ir jāvērš šis te plānošanas uzdevums, jāizdomā datubāzes struktūra, jo pretējā gadījumā visas pārējās izmaiņas var būt jau apgrūtinošas. Noklikšināšu create un šajā gadījumā tiek izveidota skolas tabula. Attiecīgi ar dubultu klikšķi šo te skolas tabulu atveru. Varu paplašināt otro kolonnu, lai es redzu pilnu ierakstīto informāciju. Un ir redzams, ka identifikācijas stabiņš jau ir aizpildīts, bet tagad man būs jāizveido pašam savs jauns stabiņš, un šis te stabiņš būs sasaiste konkrētai skolai ar konkrēto pilsētu. Tādēļ es pārslēgšos uz rediģēšanas režīmu skolas. Pārslēdzos uz rediģēšanas režīmu, nomainu identifikācijas stabiņu no auto value uz yes, tas nozīmē, ka automātiski aizpildīsies, un pievienošu vēl vienu stabiņu. Šis stabiņš sauksies ID pilsēta, un ID pilsēta lauks būs tāda paša tipa lauks, kāds ir pilsētas tabulai ID. Lauks. Un pilsētas tabulai ID lauks ir, protams, integer tipa lauks. Tādēļ ID pilsēta es izvēlos lauku tipu integer. Entry required es izvēlēšos yes, tas nozīmē, ka ir obligāti jābūt aizpildītam identifikācijas laukam, šim te pilsētas identifikācijas laukam. Kādēļ es to daru šajā brīdī? Tas ir nepieciešams tādēļ, lai varētu veiksmīgāk sasaistīt dažādas tabulas un būtu turpmāk izmantojamas jau tādas saistītas šīs te savā starpā tabulas. Saglabāšu veiktās izmaiņas. Diemžēl šajā brīdī tas nav iespējams, jo šis te aizpildītais lauks tiek pieprasīts, bet pagaidām viņš joprojām aizpildīts nav. Un tādēļ es ID pilsētas izvēlēšos sākumā Entry Required No, un pēc tam es veikšu šīs te izmaiņas, nepieciešamās, un tikai tad es šo te pilsētu padarīšu par obligātu. Tad, lai tagad es aizpildītu tabulu skolas, ID pilsēta, man ir nepieciešams pirms tam, protams, uzzināt, kura pilsēta ir ar kādu kārtas numuru. Tad Liepāja ir ar kārtas numuru 1, Rēzekne 2, Jūrmala 3, Daugavpils 4, Jelgava 5, Rīga 6 un Ventspils attiecīgi 7. Kārtas numurs. Tagad es pārslēdzos uz tabulu skolas un katrai šai te definētajai skolai ierakstīšu tādu identifikācijas numuru, kāds tur konkrētajā gadījumā ir nepieciešams. Tā piemēram, Rīga sarakstā bija ar kārtas numuru 6. Tādēļ visas Rīgas skolas, Rīgas 1. Skola, Rīgas 4. Skola, Rīgas 5. Vidusskola, Rīgas 2. Un Rīgas 3. Vidusskola, visas ir ar kārtas numuru 6, un tādēļ ID pilsēta. Stabiņā es ievadu šos te ciparus. Jelgavas, pirmā vidusskola no saraksta mums bija Jelgava ar kārtas numuru 5. Tātad visām Jelgavas vidusskolām es ierakstu kārtas numuru 5. Jelgavas 1, Jelgavas 2 vidusskolai. Šādā veidā es aizpildu arī visu pārējo stabiņu informāciju. Piemēram, Ventspils bija ar kārtas numuru 7. Jelgava, kā jau minēju, kārtas numurs 5. Jūrmala kārtas numurs 3,
Daugavpils kārtas numurs 4. Savukārt Rēzekne ir ar kārtas numuru 2. Lūk, es aizpildu šo sarakstiņu un saglabāju veiktās izmaiņas. Tad, kad es to esmu izdarījis, es aiztaisu cietu šo tabulu un atvaru vēlreiz rediģēšanas režīmā, lai padarītu ID pilsēta lauku par obligāti aizpildāmo lauku. Entry required, yes. Veicu saglabāšanu un aizvaru ciet šo te tabulu. Līdz ar to, tagad šajā tabulā esošā informācija būs obligāti aizpildāma ID pilsēta, šis te lauks, un vēlāk mēs veiksim relāciju un sasaistīsim šīs te tabulas kopā. Aizvēršu ciet šo tabulu un veikšu līdzīgi arī pašas garākās tabulas importēšanu, jeb konkrēti tas ir no saraksta pirmā lapa, šīt viens, un šīt viens lapā jau ir aizpildīts lauks ID pilsēta, ID skola, kur attiecīgi ir minēts, ka, piemēram, Agris Siliņš ir no sestās pilsētas pirmās skolas. Nu, un tā tālāk šeit brīvi ir informācija sarakstīta, tā piemēram, Elizabete Perevalo ir no piektās pilsētas, otrās skolas. Kā jau iepriekš es esmu to darījis, iezīmēju visus šos te datus, visas tabulas apjomā, tad kopā tie ir 60 dažādi skolēni, bet, protams, ka ir 61 rindiņa, jo pirmā rindiņa ir ar šiem te tabulu nosaukumiem, un veicu kopēšanu, edit, copy. Pārslēdzos uz datu bāzi un atkal, kā tas iepriekš tika darīts, veicu edit paste un mēģināšu importēt skolēnu sarakstu. Tātad šeit būs nosaukums skolēni. Līdzīgi kā iepriekš atzīmēju, ka vēlos izveidot identifikācijas lauku, pārslēdzos uz nākamo soli, kur jau ir minēti visi šie te lauki, tā kā man viņi visi ir nepieciešami, tad es pārceļu vienlaicīgi visus šos laukus. Ja nav kāds lauks nepieciešams, tad to, protams, var arī neimportēt. Bet manā gadījumā ir nepieciešami visi lauki. Pārslēdzos uz nākamo soli un veicu jau uzreiz šīs te izmaiņas kādas nepieciešams. Tā piemēram, vārds katram skolēnam ir nepieciešams obligāti aizpildāms lauks un pietiks ar 50 simboliem. Uzvārds arī obligāti aizpildāms lauks 50 simbolu. Dzimums šajā gadījumā arī mums būs tekstuāla informācija, bet pilnībā pietiks ar vienu simbolu, attiecīgi vai nu V vai nu S. Kontroldarbs, sākot no pirmā kontroldarba, viss šie te būs integer tipa dati, tātad veselie skaitļi, un katram šim te kontroldarbam es to arī izdaru. Pirmajam, otrajam, trešajam, ceturtajam un arī, protams, piektajam. Dzimšanas diena ir cits lauka tips, un šis te lauka tips ir date tips. ID pilsēta, protams, arī būs integer tipa lauks, jo tas būs identifikācijas lauks no tabulas pilsēta, un ID skola arī integer tips, tātad identifikācijas lauks no skolas. Un nospiežot create, tiek izveidota jauna tabula, kas saucās skolēni, un kur ir importēti visi jau iepriekš redzētie skolēni, tad kopumā 60, un ja ir nepieciešams, tad vēl var veikt izmaiņas, un konkrēti identifikācijas laukam es vēlreiz pārslēdzos un auto value izvēlos yes. Aiztaisu ciet
un saglabāja veiktās izmaiņas. Tagad es vēlos šos te laukus sasaistīt, konkrēti sasaistīt pilsētu, skolas un skolēnu laukus, lai šīs te tabulas tiktu savā starpā sasaistītas. Tādēļ es pārslēdzos uz Tools Relationships, un šajā skatā man jau ir iepriekš sasaistītās tabulas, foto, galerija un īpašnieks, savukārt šeit vēl es vēlos pievienot trīs citas, tātad pilsētas, skolas un skolēni. Tad pilsētas, skolas un skolēni. Attiecīgi visas šīs te trīs tabulas es pa jaunam šeit importēju iekšā un tagad veikšu šo sasaisti. Kā jau iepriekš esmu minējis, relācija nepieciešama, lai šī te datu bāze savā starpā darbotos veiksmīgāk. Un tātad, pilsētas tabulas ID lauks ir saistīts ar skolas tabulas ID pilsēta lauku. Tādēļ es no pilsētas pārvalku šo te saiti uz ID pilsēta. Tāpat pilsētas lauks ID ir saistīts ar tabulas skolēni ID pilsētas lauku. Tādēļ arī šeit es veicu tādu pašu sasaisti. Savukārt, skolas tabulas ID lauks ir saistīts ar skolēnu ID skola lauku. Tādēļ arī šeit es veicu šādu pašu sasaisti. Un rezultātā tiek iegūts šāds te mazliet piņķerīgs šis te tīkls, un tomēr šī te, visas šīs te tabulas savā starpā ir veiksmīgi sasaistītas. Aizveru šo te skatu un, protams, veicu saglabāšanu konkrētai relācijai. Paldies!